Vai jums nebija tāda situācija, jūs dzīvēs, ka jūs atnācāt uz, uz restorānu, pag. Un jums kopā ir bārēns, kuram nebija vecāk, un tur restorānā rakstīts, o, pagaršo jauns pankūks, gluži tāpat, ka gatavoju jūsu māti, un jums jāpaskaidro, kā tas garšo. Viņš tāds, man nav mātas. Nē, tik smieklīgi bārēni. Bet Rīmī liela veikalā ir pašapkalpošanas kasa. Tas man ļoti patīk, jo man tik pieredze jau sevi apkalpot. Ja es sapratu, ka es rūdāju. Masturbēšu. Redzēju YouTube, kas tur tādu ļoti sarunu nopietnu, vai prostitūcija, vai ir morāli maksāt par seksu. Un man liekas, daudz svarīgāks jautājums ir, cik jāmaksā? Nav naudas. Tas man ir iespēja. Bija veikalā betā, daudz par veiklu nezinu, kāpēc. Betā, bija veikala betā, man liekas ļoti, ļoti labs nosākums tādām veikalām, jo tur tas bija kasiers, un es viņam sanicu, devu to naudu, un viņš teica, o, šeit trūkst 2 centi. Un es teicu, ne, viss kārtībā. Un viņš teica, ok. Kāds betā, betā, atstāgvārdi ir betā, es nezinu. Sorry! Jā, bet kāds lasīja vēsturi? Vēstures grāmatu? Kas ir to vēsturi? Visu laiku spoilo man filmas par vēsturi. Jo es jau zinu, ka Hitlers zaudēja kādu jēgu skatīties tas filmas. Nelabē. Saka, cipa, o, man paveicās, es nogalināju divus zaļus ar vienu šāvienu. Zaudēt, ne. Jā, tev, kāpēc tas skaitās labi šaut zaļus? Tas nav jau vienkārši nešaut nekādu zaļu, varbūt kāds šeit. Jā, koki runātu. Kāpēc ne? Ja koki runātu, ko tie mums pateiktu? Varbūt, esmu koks. Čau, kā ir, esmu koks. Kā tā ir sauc mazais puidu? Aizvadies koks. Labi, ka koki ne. Reklāma, ka šī kartupeļiem free, tur cipu rakstīt, ka kāds kartupeļs tips var paņemt original, zigzag un extra long. Kas tas vieši ģērta, kas pieredz super long zigzag, es nezinu, vienkārši saklāt. Bet, ok, kas tas stulbi? Daudz kas, bet es gribu parunāt par pirāgu ar gaļu. Ko? Tas ir diezgan stulbi. Pirāgu ar gaļu, vai ne? Kāda pirāgu ar gaļu? Kas? Ja tu esi cilvēks, un ne tev patik pirāgu ar gaļu? Fuck, es netiek. Un tu esi mēnesi sērdzīgs, jā, un vienu naktī tu staigā, neesi pamodies līdz galvenu. Un tu apēd pirāgu ar gaļu, un tad tava sieva ieslēdz gaismu, un tu apēd manu bērnu. O, es domāju, tas bija pirāgs ar gaļu. Nē, tas ir mans bērns. Un viņam bija 21 gads, kā tik atri viņu apēd. Man patīk krēsli.
ļoti ērti sēdēt uz krēstiem, vai? Lai vēl vēl viens krēsts man. Tāpēc bija ļoti vīlies, kad es pasties to filmu par krēstiem, kas ir krēsta, krēsta. Man ir grūtības lāties šobūt. Bet man viens paziņa, viņš sāk taisīt makus. Nav jāno no ānes makus. Un viņš to dara tik labi, ka viņš ir īsts mākslinieks.